Pirms 3 gadiem vietā, kur vēsturiski atradās Liepājas zivju konservu rūpnīca, sāka darboties Sijā Seafood krabju nūjiņu ražotne. Redzot ekonomisko pamatojumu, uzceltas vēl 2 rūpnīcas, kurās pārstrādās lašus. Lauvas tiesu gatavās produkcijas uzņēmums tirgošot ārvalstīs. Mērķis ir 10% Baltijas valstīs, 90% eksportam. Izejvielas krabju nūjiņām Seafood iepērk no ASV, Taizemes, Indijas un Vietnamas. Lašas kūpināšanai iebedīs no Norvēģijas, nākotnē tos varētu iepirkt arī Islandē, Lielbritānijā un Fēru salās. Galvenie eksporta tirgi ir Vācija, Francija, Itālija, Spānija un citas Eiropas Savienības valstis. Notiek sarunas arī ar partneriem ASV. Šobrīd rūpnīcā strādā nepilni 200 darbinieku. Lai varētu ražot 2 jaunās rūpnīcas, nepieciešami vēl aptuveni 600, kurus šobrīd meklē. Daļa darbinieku jau tagad ir no Lietuvas, taču man šķiet, ka diemžēl mums neizdosies izbēgt arī no trešo valstu darbspēka. Tas atkarīgs no tā, cik sekmīgi būs personāla komplektācija tepat uz vietas, kā arī no valsts likumiem. Tā varētu būt Ukraina, Vidusāzija, Indija. Kopumā viss projekts izmaksājas ap 80 miljoniem eiro, līdzekļi rūpnīcu attīstīšanai ņemti arī no Eiropas fondiem. Šis arī ir lielākais dienesta projekts, kāds jebkad ir bijis iesniegts, kāds ir bijis apstiprināts un, kā redzams, arī ir pabeigts un veiksmīgi uzsācis arī savu ražošanu. Šis ir tipisks labs piemērs, kurā būs ļoti eksportspējīgs uzņēmums. Lielā pasaules tirgū, tad visdrīzāk uz desmitiem valstu tiks eksportēts šis. Tas būs spēja samaksāt pienācīgu atalgojumu saviem darbiniekiem, labus darba apstākļus, kā mēs redzam, modernas iekārtas. Uzņēmums dažos gados cer sasniegt 200 līdz 250 miljonu eiro gada apgrozījumu, kas tādā gadījumā būšot vismaz 2 reizes vairāk nekā jebkurai citai šajā nozarē strādājošajai firmai Baltijas valstīs. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.